Kādu nakti pilsētā ienāca mežs. No sākuma cilvēki nesaprata, ko tas nozīmē. Pa Pērnavas, pa Ļeņina, pa Lubānas ielu, pa visām ielām uz Rīgas centru skrēja aizelsusies benzīna smaka un sauca pēc glābiņa. Bija pusnakts. Trolejbusi skrēja naktsguļā uz depo un stāstīja, ka pilsētas autoosta Daugavmalā jau esot ieņemta un visi autobusi apstādināti. Mašīnu izpūtēja caurulēs salīdušas zaļas sūnis, un autobusi papukšķējuši un noslāpuši. Trolejbusus mežs neaiztiekot, bet apstādinot tikai tās mašīnas, kas piedūmojot gaisu un kaitīgas cilvēku elpai. Pašlaik ķerot ciet taksometrs un citas benzīna mašīnas. Drīz vien pilsētas centrā saradās arvien vairāk un vairāk smaku, viņas bēga no visām pilsētas malām šurp uz centru, jo kur gan citur, lai viņas būtu bēgušas, no visām pusēm pilsētā nāca mežs. Mājas noputēja visas vienādas un zaudēja krāsu. Māju numuri noputēja un nebija redzami. Cilvēki arī bija noputējuši visi vienādi un visi brīnījās, kā viņi agrāk nebija redzējuši, ka pilsētā ir tik daudz putekļu. Uz kurpēm, uz bikšu galiem, šad tad jā, bet šitādiem mākoņiem. Bet pa ielām nāca un nāca zaļais mežs, un skujas un lapas bija cilvēkiem matos, bārdās un somās, un nu jau mežs bija pilsētas centrā. Smaržoja zaļa migla un sākās lielā un pēdējā kauja. Smakas nepadevās. Smakas koda priekšgalotnītēs, koda nost puķes un vītināja, trokšņi skrēja pa brūklinēm, spēra un bradāja, plēsa eglītes aiz ausīm, sita baravikām pa galvu, putekļi gāzās par ziediem un tos noslāpēja. Bet mežs nāca un nāca. Mežam tik daudz bija ziedu un lapu, ka trokšņi apauga ar sūnām. Tie vēl skrēja un kustējās, bet jau mīksti un samtaini, arvien smagāki un smagāki, līdz nokrita, palika un apauga zaļi un klusi kā ciņi mežā. Mežs nav uzvarams. Un uz vakara pusi, kā smirdīgu sesku paeglis nokoda pēdīgo smaku. Mežs bija uzvarējis. Tad tikpat pēkšņi kā nācis, tas nākamajā naktī bija aizgājis, atstādams zaļu elpu pilsētas ielās, vārtos un pagalmos. Tā vēl tur ilgi dzīvoja, līdz uzvarēja atkal trokšņus un smakas, bet cilvēki tagad zina, ka vismaz reizi gadā pilsētā ienāk mežs. Zaļš, zaļš mežs. Tik zaļš kā nekas cits pasaulē, tik tīrs kā nekas cits pasaulē.